Ceram, ka jūs esat ēduši passato, dzēruši iekš moderato, jūtieties amoroso vai pat majestoso. Bet ja jūs jūtaties agitāto, un jums ir jākārto uz vietu, uz kurieni ķēniena Elizabete otrā iet bez apsardzes, tad lūdzu neiekš tempo largo, bet vai adante, bet iekš allegro vai allegretto, un lai būtu presto atpakaļ uz Mārtiņa Siliņa zāli, lai mēs varam sākt savu programmu. Komprendo? Siliņš kādā biedrības sarīkojumā nāca klājā ar savu muzikālo vārnicu. Es ceru, Siliņ, ka viņi to ir aizmirsuši. Citādi tavu ādu ķīseles rituma redakcijā piesitīs pie sienas. Neiesvaidītiem, kas ir šeit varbūt pirmo reizi, tā palīdzēs saprast, par ko mēs runājam. Piano, lielas klavieres, pianissimo, mazas klavieres. Piano, pianissimo ir lielas un mazas klavieres. Legato, dziedoņiem jāstāv kājās. Ārija ir ļoti, ļoti populāra sieviešu kārtas persona operā. Kā piemēram, Bohēmā ir tikai viena mīmī, bet ir 12 ārijas. Pesimists saka, ka kora strīdā ir mirs. Nav taisnība. Pavērties visapkārt. Ko jūs redzat? Neskaitams pensionārs, kas nedzieda vienā kori. Ja jūs teiksit, jūs aizbildināšanās būs, man nav balss. Un es saku, kas tad tas par aizbildinājumu? Ko? Cik koros ir tādi, kam ir balss? Tas kādam traucēs dziedāšanu. Es esmu ilgadīgs korists bijis. Un ko es esmu novērojis, ka diriģenti un diriģentes ir ārkārtīgi iedomīgas. Viņas grib, lai visu laiku korists uz viņām skatās. Nu labi, es skatos uz viņām mēģinājumu laikā. Bet es gribu koncertā, es gribu paskatīties, kas ir atnācis. Kāpēc man uz viņu jāskatās? Es redzēju viņu līdz apnikumā. Irene Pakalna, jeb Daina Jaunvieziņa uzdod balses. Un ir pacēlusi rokas, atskanš nācoša skaļa. Kurs ir ieņēmis elfu. Atļaujiet demonstrāciju. Celies labāk. Šie divi orgāni katrā pusē ir plaušas, kas darbojās tā kā plēšas. Par šo caurumu ir iekšā sūknēts gaiss, kas skrien lejā pa trubu, garā larinksam, garā pariksam, atsitās līdz diafragmai. Ja diafragmai ir caurums, tad viņš turpin ceļ uz leju, un mēs varam tikai minēt, ka viņš paliek. Diafragma, tā kā uz trampolīnu, atsim atpakaļ elbu, garām pariksam, garām larinksam, sāk šīs mazās dziesam, tas saitins ir, sāk, jur, un pēkšņi traģēdija. Gaiss netiek ārā. Dziedonis ir aizvērts muti, vai arī vienkārši aizbīdīs priekšā liekos zobus. Mēģinādams tikt ārā par degunu, ja par ausīm gaiss skrien atpakaļ. Cerēdams tikt lejā kaut kur te. Diafragums saka, uz kuriem tu fuksi? Atkal atsit atpakaļ elf. Tā skrien uz augšu garam, fariksam, garam, lariksam, iet tas gabalsīt, jiļiļir, un bravo, mute ir vaļā. Ats un līdzi skaļai atskan skaļš svilpienas. Tas norāda
ka dziedonim ir vai nu lieki, liekā plata, vai reti zori. Un vispār telpā, kurim šodien kurim dziedot, valda milzīgs caurvēš. Un kā saka, vienalga, dzied, ko gribi, viss izklausās pēc pūtvēja. Jā, ir tādi, kas par koncertu laiku neatver arī muti, jo baidās, kas nāks ārā. Tā viens gribēja zināt, cik liels ir kurs un prasīs diriģentam, cik jūsu kurī dzied. Diriģents atbildējis apmēram 1/3 daļa. Un es beidzot, atļaujiet man noveikt ar šīm rindiņām, ko es kādreiz biju rakstījis vīru korim. Un ja izdodas nobeigt tev visas dziesmas vēl tūdī, tad tevi jūsmīgs diriģents sola radības kroni. Un tu stāvi uz podesta tā kā pingvīns melns baltā. Vēders kamerbandas josts, grūti par nāk. Nozīme sudrabā, šoš, sudrabā kalta. Paldies par uzmanību. Dāmas un kungi un nākamie koristi, tad Pakalnu kundzes koris dižāks kļūs, ja nāksit padziedāt, tur arī jūs. Hasta la vista! Arrivederci! Un ja kāds ir balsojis par saskaņu centru, das vidanie! Auf Wiedersehen! See you later! Ciao! Abyssinia! Lai tev rozes ir! Apdreize! Lai jums rozes ir! Thank you.